Lai gan par Eiropas fondu naudas dalīšanu atbildīgā Centrālā finanšu un līguma aģentūra lūgusi precizēt vairākus jautājumus iesniegtajā projektā par Skanstes tramvaja līnijas būvniecību, uzņēmums Rīgas satiksmi pauž pārliecību, ka ieceļas realizēšanu tas neapturēs. Bažas galvenokārt saistīts ar risku izvērtējumu kultūra vēsturiskā mantojuma saglabāšanai, un Rīgas satiksme esot gatava piemēroties. Turpina Liena Baris Sermole. Centrālā finanšu un līguma aģentūra, izvērtējot Rīgas satiksmes iesniegto projektu par Skanstes tramvaja līniju, to atdeva atpakaļ iesniedzējiem, lūdzot novērst vairākas nepilnības. Proti, nesot izvērtēti visi riski, kas var ietekmēt projekta laika, grafika un īstenošanas iespējas. Viens no šiem riskiem ir apstākļi, kas saistīti ar projekta ietekmi uz kultūras mantojumu. Proti, projekts iecerēts arī lielo kapu apkārtnē pa Senčielu, kas jau raisīs lielas diskusijas. Tāpat uzņēmumam jāpārvērtē būvatļaujas saņemšanas un būvprojekta saskaņošanas iespējas, kur termiņi varētu neatbilst sākotnēji paredzētajiem plāniem. Tas mūsu lēmums tika pieņemts kontekstā ar Valsts pieminekļu aizsardzības inspekcijas izdoto informāciju, kur ir tagad tapusi pieejama par izpēti, kā projekta, kas skar projektu, un tas konkrēti ir par iespējamo būvniecību tikai Senčielas gabarītos. Rīgas satiksmē gan uzsver, ka Centrālās finanšu un līguma aģentūras atzinums nekādā veidā nemazina iespēju arī šeit strīdīgajā Senčielā tramvajas sliedes būvēt. Sākotnēji gan tika paredzēts, ka nedaudz kapu teritorijā tramvaja līnijas būvniecības dēļ nāksies ieiet, lai saka, tie varētu būt kādi 30 metri. Tomēr tagad Rīgas satiksme saka, iespējams ievērot arī valsts kultūras un pieminekļu aizsardzības inspekcijas prasību ielas robežas vairs nepaplašināt ne par centimetru. Kā to izdarīt, gan vēl nav skaidrs, jo arī tehniskā projekta vēl nav. Līdz šim cilātie varianti esot vien vīzijas atzīst Rīgas satiksmē, kuras varēšot piemērot atkarībā no apstākļiem. Viņi nav viņi norēdījuši, viņi tieši otrādāk, viņi ir uzsvēruši to, ka tas ir tālāk virzāms, bet ar nelieliem koriģējumiem, piebildēm, iebildēm, ņemot vērā arī apkārtējo fonu, kas ir bijis gan par šo kapu teritoriju, gan arī citiem faktoriem, kas ir jāņem vērā. Jā, tie mums ir jāņem vērā, mēs viņus, protams, arī ņemsim vērā, jo mēs arī esam ieinteresēti, lai šomēr šis projekts tiktu īstenots un realizēts un līdz noteiktam termiņam, tas ir februāra 20. februārs, ja man atmiņa neveļa, tagad mēs iesniegsim visus tos papildinājumus, kuru viņi ir noteikuši, vēstulē, kur mēs esam saņēmuši. Vajadzība korģēt plānus pēr dažiem mēnešiem garāku padara arī sākotnēji plānoto projektu īstenošana, taču iespēja iegūt finansējumu šī iemesla dēļ nesot apdraudēta. To atzīst arī Centrālajā finanšu un līguma aģentūrā, lai gan vispirms esot jāredz pilnveidotais projekts. Liena Barise, Sermulainis Kupčs, Latvijas televīzija.